Čau, čau visiem, šeit atkal Intu, esmu atpakaļ Warframe'ā. Es tā bišķiņ neierakstot video klipu, paskatījos, papētīju. Es beidzot kaut ko laikam minimāli sapratu to, kad rekuši tie te tā kā klucīši, vai kā pareizi to te formu sauc, viņai bija specifisks nosaukums. Es esmu pārāk stulbs, es nezinu. Jā, bet redziet, viņš ir tā kā balts. Vidus ir balts, tās ir laikam izpildītās tā kā misijas man. Šis te vēl nav izpildīts man. Un man šķiet, ka šis nav izpildīts. Pārējie visi ir izpildīti. Nu jā, un šie te divi vispār ir bloķēti, tāpēc ka man nav šis iziets. Uz Marsu es pagaidām netieku, jo mums nav atklāts reku šeit viss. Aha, viss nav izpildīts, lai mēs tiktu uz Marsu, bet mēs varam tikt uz Vīnas. Un šeit mums ir viena pieejama misija jau, kas ir, un pēc tam arī atbloķēsies tālākās misijas, tā kā es īstenībā laikam gribu šo te pamēģināt šoreiz. Paskatīsimies, kā mums te ies, un paskatīsimies, vai kaut kas atbloķēsies, nu vismaz vajadzētu atbloķēties. Tas būtu kā, it kā loģiski, vai ne? Es tā domāju, ka tas ir loģiski, vismaz man tā liekas, ka tas ir loģiski. Bet nu tas es esmu un bet nu jā. Paskatīsimies, kas te notiks. Speed kill, get 3 kills within 10 seconds. Ok, tas ir easy, man liekas. Ok, tas bija bezjēdzīgi. Tas arī bija bezjēdzīgi. Ok. Mēs te bišķiņ pastaigāsim, paņemsim pistoli, jo pistola man īstenībā labāk patīk nekā tas automāts. Reku, speed kills jau ir. Man liekas, vai ne? Ko tu te vicinies? Šis bīstam ir. Tā, nevajag vicināties, veči, tas bīstam. Kaut kas sprākst! Ok. Mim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 
valoda jēga. Ah, es dabūju naudu par to man minimāli. Tā kā, laikam jau ir jēga. Jā, labais. Paldies, ka pateici, nebūtu zinājis. Pripripa, pastaigāsimies mēs te lēni. Headshot! Eju, nebija! Ok. Well, tas bija fails. Nu, negluži, bet... Man likās, ka tam bija jābūt headshotam, bet nu laikam jau nē. Ko? Ok. Oh, sveicināt! Man te draudziņi saradušies ar... Pārāk draudzīgi gan viņi nav. Jā? Nepamanīju. Nepamanīju, ka es esmu atrasts. Man likās, ka neviens man neredz. Ok. Tik tālu, viss ir veiksmīgi, puslīdz. Nu, vēcīt, ko tu tur augšā dari? Nu, tu šnāc lejā. Tas gan bija tizlu. Ok. Tas bija tizlu, bet... Bum! Ko darīt? Ok. Tas bija pilnīgi tukšs, vai man tikai tā likās? Labais. Ok. Ko tu lamājies? Nevar lamāties. Nē, vai taču lamāties videoklipā? Nu, ko tu bicinies? Davai, izbeidz. Ok.
Alright. Man liekas, ka tur kaut kas bija, bet nē. Tas bija headshots. Man jādodas augšā. Nu, tagad es zinu. Kaut ko te iznīcināsim mazliet. Tā ir tā tizlā, kas sasaldē. Es biju pat pietiekami tūlē sasaldu. Nu, laikam jau tas ir loģiski. Tā. Kedī šotīs? ETP! Wow! Nice one! Viņi lamājās, reāli lamājās. Mums jāliek cenzūru, man liekas, videoklipam. Kaut kas te... izstāst diezgan mierīgi. Kas man notiek? Likās, ka man kaut kas... Man jau likās, ka man vajadzēs komandas biedri, lai varētu attaisīt tās durvis, bet tomēr nē. Mans ējums. Man nav ējuma! Kartupels. Ko tu tā ir? Panāču. Tā mums vajag atslēgt šito te. It kā no tā būtu kaut kāda jēga vispār. O tas gan bija ļoti sarežģīts. Tā. Tik tā, viss ir ļoti pozitīvi, man liekas. Izklausījās, ka viņš teica debils. Debils kaut kas. Pats tu debils. Baigais bars nāk. Viņi daži ir izturīgi, citi ir, kurš šitie piemēram... Labi, šits ir izturīgs, otrs gan ātri nomir. Vai arī es vienkārši viņi bija savainojis jau. Nē, es pārliecināts par to. Bet citi viņi ir izturīgi, jā. Citi uzreiz nomirst reāli pirmo headshotu. Šits piemēram, nē, bet nu arī bija diezgan vājš. A, kas ir Alloy Drum? Tur kaut ko var dabūt. Alloy plates, Tā. Vēl šo to te mēs varam dabūt. Baigi labi, man patīk īstenībā. Tas spēles veids, kā viņi ir uztaisīti, ir diezgan tāds interesants. Tu šķēdies, tu staigā un vāc visādas lietas arī, tā kā... Jā, tā kā... Man patīk tas veids, kā tā spēle izdomā. Tie ir interesanti. Tie ir interesanti spēle. Nu, jā, protams. Ja viņi nebūtu interesanti, es viņi nemaz nespēlētu, vai ne? Droši vien. Tas varētu būt kā diezgan loģiski. Ok, tas nav. Ja arī ne. Te mēs varam dabūt kaut ko. Šitēn. Un šitēn. Es viņu nošā, man liekas. Jep. Redziet? Nu šito arī ar vienu lodu headā. Tad citus tā nevar. Jā, šito.
taču viņam trāpa, vai tu ne? Šitie lidoja šie tīzli. Wow, dogi. Mierīgāk, mierīgāk. Tev baigi smagā kāja ir, man liekas, kad... Nē, mēs visu izdarījām. Palielam. Tagad mums ir tikai jātiek līdz... Dažreiz ir smieklīgi tas veids, kā viņš slidinās. Ko tu te... Okei. Es varam atslēgt signalizāciju. Up. Tā. Tas ir sprākstošais, to es nedauzīšu. Tā. Okei, dodamies tālāk. Baigi daudz mucinis īstenībā šajā kartē ir. Polimēra bundle. Ai, nē, tā bija tā. Bum, bum, bum. Op. Nu, nopietni. What? Kas tas bija? Pag, ko? Kāpēc man ir... Kas tas bija? Kas tas bija? Es reāli nezinu, kas tāds bija. Bet kaut kas tas bija. Es kaut ko tur izdarīju. Nav nejausmas tikai ko. Es te dabūnu visādas interesantas lietiņas. Man liekas, ka... Nu, tajā kartē uz zemes es tādas nedabūju, ne? Jā, tur arī man ir jāiet, bet es te gribu vēl pastīties, varbūt ar kādu varu. Never mind, es tur nemaz netieku. Labi. Dosimies vien ārā. Mums te izklausās pēc stusiņa. Nē? Nav? Laikam jau nē. Okei, fail. Viena nav. Viena nav. Atkal fails. Fail. Okei, kaut kā ieķēros, nezinu kāpēc. Liftīgi! Tas bija liftīgi. Oh, un mēs esam pabeiguši, es tā skatos. Es gribu dabūt to, bet man jau neļaus. Nu jā, tas man besi ārā, kad neļauj dabūt visu to, ko es gribu dabūt. 68 kili, 24 headshot, 14... 60% precizitāte. Nu, okei, lai tā būtu. Nu, un tagad mēs pastamies. Mēs esam uz Venus, jā, un mums ir atklājušās misijas jaunas. Okei, interesanti, interesanti. Bet ziniet ko? Atstāsim uz nākošo reizi. Atstāsim to pasākumu uz nākošo reizi. Šoreiz būs tāds mazliet īsāks videoklips. Bet kādreiz jau vajag, vai ne? Nevar jau vienmēr tos garos taisīt. Kādam vēl apniks? Uu! Tās durvis visu laiku bija ciet, taču. Man liekas. Disgusting, is it not, operator? Or just would enjoy purging this.
cleaning this room. Bang. Sadly, this vile mass serves you and your warframes a necessary evil. Es reāli neatceros, vai šajā telpā esmu bijis. Bet man tāda sajūta, ka nē, ka šīs durvis bija aizslēgts visu laiku. Normāls akvārijs. Between your warframes and the infestation. I would be careful in here, operator. Kas tas tāds? Have you lost your mind? Fui, izstās pretīgi. Stand by okay. While I analyze the intelligence profiles of the Grineer. Not a number. Did the operator enjoy this witticism? Man pazuda tā figņa uz kakla. Kur tā? Man bija tāda rozā, ko tas sūta uz kakla, vairāk viņš nav. Kur viņš pazuda? Un kāpēc es nevaru apsēsties vēlreiz? Kas notika? Kaut kas mainījās? Bet jā, man liekas, ka šajās durvis es iepriekš nevarēju tikt iekšā. Varbūt savur kādās? Šeit? Nē, tas laikam nozīmē, ka man vajag kaut kādu misiju iziet tā zīmīt. Un šitās? Nope. Ok. Tur arī kaut kas vajadzīgs ir. Te mums nav nekā. Nu, te jau mums bija, te mums bija. Un te. Nē. Ok. Interesanti. Interesanti, katrā ziņā interesanti, jā. Reāli stilīgi izstāstīts tā planēta. Diezgan stilīgi. Lai, nē, tas ir veikals, man pareizi. Nē, paldies, negribu. Nē, paldies, es iztikšu. Labi, lai nu kā, paldies visiem, kas skatījās. Es ceru, ka jums patika šis video klips, jo man šī spēle patīk, piemēram. Es ceru, ka arī jums. Tā kā jā, paldies visiem, kas skatījās, un tad jau līdz nākošajai reizei. Pagaidām, čau!